Hei jau, dārgie draugi, vēlējos paraklamēt Hiraks TV. Šie atraktīvie čaļi filmē tiešām superīgus un skatāmus video. Tai skaitā ir izaicinājumi, strīmi un vēl dažādi video. Tāpēc tiešām iečeko katru no šiem video un spied, protams, pogu abonēt. Es to daru un iesaku to darīt arī jums. Links būs aprakstā. Hei jau, dārgie draugi, jūs esat atpakaļ Uldons TV un jaunā GTA 5 misijā, Nu ko, paskatieties, re, kur Trevors vienkārši aiz misenes liek kluci, tikmēr pienāk Maikls, saka, vecīti, ko tu te dari? Vecīti, tad šasam publiskā vietā, nevajag jau te dirst kurā katrā vietā. Nu ko, un jā, Trevors piekrīt, un čaļi vienkārši iet tagad iekšā kaut kādā bunkurā, un... kas mums tur ir, paskatieties? Kaut kāds džeklējā? Trīs gabali? No? Un kaut kāds pārums tuidās notiksies? No, Trevors izskatās tāds mazliet nesaprašanā, Maikls arī tāds vēsais čals? Nu ko? Let's go! Tā, šitas ir tas aģentiņš, atcerieties? FBI ēkā, tas bija divas epizodes atpakaļ, bija man FIB ēkā misija, un šitas ten Charles bija, toreiz mēs pašā sākumā ar viņu tur runājām. Pasies, kur mēs te esam? Kaut kādā, nezinu, garāžā kaut kādā, es nezinu, kas tas tāds ir. Tā, tā, jūs varat te kur, un re, kur šitas ten ir, Tas, kur mēs te izglābām toreiz ar Helītu, tā bija tā labā misija, kur Maikls ar Helītu vienkārši tur, Trevor un visi trīs viņi tur bija tajā misijā. Un viņš to čalu vienkārši izvejo ārā no fibēkas un... Tagad vienkārši kas noteikti čalu iesēdina krēslā, paņem rekur ar kaut kādām līmlentām vienkārši piesiest līdās rokas viņam. Ejo, izskatās, ka būs kaut kāda spīdzināšana, es jums saku, paskaties. Eku benzīnu parādi. Knaibles kaut kādas. Ejo, re, kur vēl stāvkšanas ten elektro kaut kāda mašīna. Ej, tu nos, es sāku saprast, kā ko te būs tagad lieta, re, ku melu detektors laikam tas ir. Jā, melu detektoru viņam piestiprināja tagad šitos divus. Paskatīsies, kā viņam strādā sirds, kā viņš uztrauksies, atbildēs uz jautājumiem, laikam no viņa taisās kaut ko izprašināt. Jā, un reku Trevors, jā. Šitā būs spīdzināšana, tu ir tās čali, kaut kāda informācija ir svarīga pie šī meksikānieta vai itāli, es nezinu kā, lai viņi nosauc šo čali. Vairāk uz tādu italiāno, meksikāno viņš izskatās. Jā, kaut kāds no Meksikaņa, Puerto Rico. Tā, nu ko, mēs esam Maikla lomā. Jā, kā piekšā mašīnā, un re, kur mums radās dzeltenā līnija. Nu, kamēr čaļi tur šito spīdzinās, tikmēr mēs te ar šito ten čaļi vienkārši braucam. Davai, kas mums te ir? Atkal Los Santos, nu taču pavācaties malā, kur jūs tiesības dabūjāt, no? Neredzēt, ka Maikls ir uz ceļa. Davai, braucam. Tā, un mēs jau esam ieradušies. Opa, šeit vajadzīgajā vietā. Pagaļ, šeit jābrauc iekšā, jā? Re, kur ir dzeltenais. Tā, nu ko, un kas te notiekās? Kaut kāda... Esam pie kaut kādas privāta mājas, un tur kaut kāda intervija notiek. Kas tas ir tāds? Tā, apakšā jūs varat droši palasīt pašu story mode. Man vienkārši stāv tieši priekšā tekstiņām kameru, man tad ir jāliecās, lai es kaut ko redzētu. Bet jā, kaut kāds meksikāņu tipu veicis. Kaut ko reportieri vai kas viņi tādi ir. Kaut ko tur psiho. Čals, re, kur arī vienkārši psiho. Kaut kāda šitā intervija nav izdausies. Mēs esam atpakaļ ar rekur pie Trevor. Tā, pick weapon from the chart. Opa. Mēs varam izvēlēties.
Viena no četriem. Nu, davai izmantosim knaiblītes pirmās. Ejo, tagad būs spīdzināšana. Mēs reāli viņu spīdzināsim. Nu, davai. Ko mēs darīsim? Tā, hold R2, R2. Ho! Un scroll. Right stick. Nu, davai, davai, raujam zobus ārā. Nu, davai! No, davai, aktivarati, jā! Oh my god, lūdzu zobs! Ej tu nost! Nu, tā ir spīdzināšana, es jums saku. Rekur, kaut ko grib no viņa izspies, bet viņš neatzīstās. Viņš neatzīstās, ja jau šie ķērās pie zobu raušanas, tā tad viņš kaut ko slēp. Viņš tiešām svarīja kaut kādu informāciju, kas varētu noderēt Franklinam, noderēt Trevoram un noderēt Maiklam un visiem šitiem pārējiem dūžiem. O, paskaties, tikmēr šie divi ienākoši kafēnīcā, kamēr šie tur dar netīro darbiņu. Maikls, protams, jā, Maiklam nepatīk ķēpāties ar netīro darbiņu. Maikls labāk atstāja to visu šajā Trevoru vietā. Tā, nu ko? Atkal kāpjam iekšā, jā? Nu, davai. Davai, braucam. Tā, 2,24 km mums ir jāpārvar. O, nu taču kas ir? Atkal kaut kādā sūda mašīnā iekāpām, bāc nevarējām šitādā ten kaut kādā sarkanajā, kam mēs tikko pabraucām garām. Nu, pavācies malā ar savu sūdu, kas tas ir? Nu, tas jums saku, tā ir dzīve lielā pilsētā. Tāpēc labāk izvēlēties mazu. Wow, nu taču kas ir? Arī visādi kokti sastādīt nevajadzīgajās vietās. Davai, braucam, johaidī. Tāpēc sāk labāk izvēlēties dzīvošanai mazāk pilsēt, jo lielā pilsētā būs lielāks. Wow, kaputs vienkārši aizlido pa gaisu. Oh my god. Nu davai. Kas te ir? Beidzot esam uz lielceļa. Lielāka platība, lielāka ir, kur izvērsties, kā saka. Var lielāku amplitūdu uz ceļa močīt. Moči visādi te vālē pa ceļam. Davai, nu bāc mašīni vispārībā. Šitien iedod tādas mašīnas misijās. Nevar iedot kaut kādu krūtu uzķūnēto kaut kādu damu. Bet dod kaut kādu sūdzi mums te. Tā, kas te ir, kur ir jābrauc šeit? No. Tā, mēs esam ārā. Kas mums tagad te ir? Reku Soma. Ko viņš? Au! Izskatās pēc kaut kāda stroķi, jā! Ej! Kaut kāds stroķis, a? Ai, un paskatīties, tagad reku, tas tur. O, jāņem jauns ierocis, tā. Tā, nu knaibas vairs neņemsim. Davai paņemsim šito elektrošoku. O, jā, un reku tie sazvanās, un tas ar paņēmis ir šito stroķu kaut kādu informāciju, es jums saku, davai, o, pasies ar iksiņu, pasies varu izdarīt, o, jā, no stāsti, stāsti, meksikāni, ko, a? Ak, nestāstīs, jā, nu tad ņem šito, viens, divi, o, jā, no ko, vēl grabi, davai vēl vienu, hops, pie vienu cicīšanu pie otra. Kūpi, stāsti! Stāsti! Nu kas ir, padedzināja tev krūšgals, ko vecī? Davai! Stāsti! Ko viņš tur negrib vēl joprojām atzīties, jā? Davai! Viņš apraksta kaut ko to cilvēku. Viņš apraksta to cilvēku, kuru vajadzēs laikam novākt, tā sanāk. Kuru vajadzēs novākt un jā, re, kur jau Maikls ir ar snaiperi. Opa. No. Kas te ir? Šitie bars?
Ai, viens no šī bara! Kas mums te ir? Kaut kādi džeki? Kaut kādu veceni? Visi kurī, no? No bāc, es esmu pret pīpēšanu, dārgie draugi, tāpēc nepīpējiet! Ekur, viens kaut kādu paskaties, ekur, šis tiem kaut kādu ceļu vienkārši, ekur, tais! Tā! Man jāpārstāstās apakaļ uz Trevoru! No! Jā, viss Trevor dar savu lietu! O, jā, Čalis negrib neko teikt! Nu neko, vecī, tā, ko mēs esam izmēģinājuši? Knaibles esam, šito esam? O, Lomiks, tieši tā! Tieši tā, Lomiks, tas ir īstais! No, davai! Press R2! R2! Bang! O, vēl vien nori! Bāc, celi vienkārši izšķaidīja! Oh my god, jā! Labāk Trevoram uzreiz visu stāstīt, nebūt šitas viss ievilcies garumā! Nu, ko tu tur? No? Ok. Tā, kas mums tur ir? Atkal. Tā, un viņš pastāstīja kaut kādu mums informāciju. Ok. Es nezinu, no? Kuru no viņiem mums vajag novākt? Neko, atkal. Nekas mums atkal neizdevās. Atkal jāpārs. Čals līdz galam kaut ko nestāst. Kaut kādu trūks, kaut kādu informāciju. Viss ir atkal. Čals nestāst, viss. Jā. Nu ko, mēs esam izmēģinājuši visu. Nesam izmēģinājuši tikai benzīnu. Nu, davai. Benzīns. Ņemam benzīnu. Un ko mēs darīsim? Ņūžēļ, mēs viņu tajās piededzināsim. Nu, tā tas būs vienkārši. Nu jā, nu Čals nestās, tā tad jādedzina klāt. Tā, R2. Opa! Oh my god, nu vsio ir vecīt. Nestāstīja pats vainīgs. O, uzliek uz sejas lupat. Un, kas tagad notiksies? Tā. O, jā, lai rekur zaukšu. No, vecīt, ņem, vēl? Oi, jokaidī, uzlai uz galvas benzīnu, no? Ak, tomēr vēl nedzin klāt. Un šprice. Press R2. Bang! Ko viņam tur ielaid? Adrenalīnu ielaid viņam. Sirds viņam apstājās, tā izskatās. Ak, dievs, šitas ir brutāli. Šitas tiešām ir brutāli. Nu, viņš stāstīs? Davai. Tā, he smokes. Left-handed. Tā, left-handed. Tā, Kreilis un kurš pīpē? Kreilis, kurš pīpē? Oba. Nu, skatāmies. Kreilis, kurš pīpē? Ew. Kreilis? Nu? No, šitas izskatās. Ir! Ir vai nav?
Ir, jā, labi, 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 ir, novācām īsto. Jā, Pīpmans, kurš labajā rokām ar bārdu. Labi, labi, labi. Nu ko, viss gatavs? Tagad atlaik tikai Meksikānu, vēl tikai piesūlnāt un lai deg. Oi, labi, labi, tas bija joks. Nu ko, spīdzināšana, spīdzināšana izdevās? Čels pastāstīja, nodeva, nodeva vajadzīgo cilvēku, bet viņam nav par kustrauties, tāpat tas cilvēks jau ir beigts. Jau ir nošauts, viņš jau varēja īstenībā uzreiz jau no sākuma pateikt, tāpat viņš būtu novākts un viss būtu bez šitā visa būtu iztīts. Nebūtu, ne kājas salaust ar lomiku, ne dedzināts ar elektrošoku, ne benzīnas lietas, ne arī zobs izrauts, viss būtu bijis vietā. Bet nu, tie Meksikāņi ir tādi spītīgi tipiņi, tāpēc. Ar viņiem ir jācīnās ar šādām metodēm. Tā, nu ko, kas tagad notiekās? Esam mašīnā? Un jābrauc! Jā! Tā, go to aeroport! Aeroport, jābrauc uz lidostu! Ko mēs tagad, čali, vienkārši acis izmetīsim lidostā un lai viņš tur tusē, ja? Vai arī aizmetīsim uz lidostu un lai čalis vienkārši lido projām uz Meksiku? Nu tieši tā! Mums te visādi imigranti nav vajadzīgi. Arī Los Santosā viņi nav vajadzīgi. Tāpēc sūtīsim viņus apakaļ mājās. Nav jau vairs tālu palicis līdz lidostai. O, re, kur jau ir lidosti. Jā, nu diezgan, te viss ir diezgan tūl. Esam jau lidostā paskaties, taksometri braukā. Cilvēki lido pa saviem maršrutiem. O, tā, Los Santosē! Nu ko, Los Santos lidosta? Tā. Nu un? Davai, lasies ārā. Lasies ārā un brauc uz savu nezinu uz kuriem. Uz Meksiku vai Puerto Rico vai kur viss šitie ten. Alejandro tipa cilvēki dzīvo. Es nezinu, kur viņi dzīvo, bet kaut kur tur. Tāpēc davai. Kraties ārā, vecīt. Pats vainīgs, ka nestāstīju uzreiz tagad. O, pasies, čalis vienkārši kaut kur aizskrien. O, o, ha, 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 vienkārši noviļās zemē. Un mission pass, lieliski. Nu ko, dārgie draugi, liels paldies, ka noskatījāties šo misiju. Ceru, ka jums patika. Bija diezgan interesants spīdzināšana, diezgan nežēlīgi, bet tiešām brutāli tieši GTA 5 stilā. Tāpēc atcerieties, jūs visi esat labākie un tiekamies jau jaunajās GTA 5 epizodēs. Peace! Roka man nazīt un lieliski ar nazīt vienkārši paņemam pēdējo teroristu un MVP manā kontā un 4-2, nice!